Sveiki visiem, man sauc Aigars. Tā, ko lai sāk? Iemesls, jā. Iemesls, šis ir otrais inkaunters. Uz pirmo es atbraucu, iespējams, nepareizi motīvu vadīts. Šoreiz es domāju, atbraukšu pakaļ, saņemt savu aleluja. Nu, būt, tas lielais dieva pieskāriens būs, un viss būs, un es braucu, un es lūdzu pirms tam, daudz lūdzu, lai ir tiešām tie pieskārieni un sajūtas, tas, kas it kā man vajadzīgs. Apņēmies visu, daru visu, ko liek, rakstu, visu piefiksēju, visu tā kā, lai būtu tā kā pareizi, visu pēc plāna. Nekā nav. Par manīm lūdz, nekā nav, nekādas sajūtas, nekas īpaši, nekāda pieskāriena. Nu, ir tā, ka mums tik kaut ko bakst sāna. Nu, bet nu, vakars jāiet gulēt, un man tankš tāda lieta. Dievs man konkrēti parāda, vecīt, tev nav tas kārtībā, un tev nav tas kārtībā. Un reku, tu nemīli cilvēks, un tev nav pareizas attiecības ar mani. Tas, ka tu lūdz mani un meklē mani Bībelē, tas nenozīmē, ka tu pareizas tās attiecības esi sakārtojis. Tev kaut kas cits ir svarīgāks par mani. Un jā, es ceru, ka tas man... Šis inkaunters palīdzēja tik galā to, ka es tomēr tuvinājos Dievam, lai arī man sākumā likās, ka ārprāts, ko es te, kā es tā, tagad neprotu formulēt savu domu, sākumā likās, ka viss būs ļoti skaisti, bet nebija tik skaisti man parādīt tiešām riebīgas lietas, kas manā raksturā ir jāmaina. Es ticu, ka Dievs tās paņēma prom, bet man vēl pašam ir jāmācās, jāpilnveidojās un jābūt tiešām cienīgam tai lietai, ka Jēzus mir par mums visiem grēciniekiem. Un jāiet ir bišķi tālāk. Jāsāk mīlēt cilvēki. Jāiemācās mīlēt mazliet drusciņu savādāk savu sievu. Viņš pa daudz stipra mīli. Un. Galvenais jau cilvēks iemācīties mīlēt. Paldies komandai, mācītājiem. Paldies Dievam, kad viņš arī nevienmēr uztais to aleluja. Kad ir arī tā konkrēta redz, ko tu redzi. Un ko citiem? Citiem es domāju tā, ka ja tev šķiet, ka tu visu baigi dar pareizi, tu visu baigi labais, un tev viss ir dzīvē tā kā normāli. Tev tas tavs amerikāņu sapnis ir, tev māja, mašīna, sieva, viss tev ir. Viss ir baigi labi, tev neko nevajag vairāk. Atbrauc uz šajienu pārbaudies, tā kā pie ārsta. Paldies visiem!